iespēju un aicinājumu dažādu jomu profesionāļiem kļūt par skolotājiem. Kārtējo reizi izsaka izglītības projekts Mācīt spēks. Vakar atklāta tā jaunā uzņemšanas kampaņa, kuras laikā līdz aprīlim var pieteikties skolotāju kvalifikācijas iegūšanai. Darba vidē balstītās studijas piedāvā Latvijas Universitāte, Daugavpils Universitāte un Liepājas Universitāte. Vairāk par vakancēm skolās un arī Mācīt spēku iecerēm šogad mēs jautāsim projekta vadītāja Rutai Zaharovai. Labrīt! Labrīt! Skolotājus tātad aicina atkal pieteikties Mācīt spēkā. Varbūt nedaudz iezīmējiet to priekšvēsturi, cik tad ir bijušas uzņemšanas kārtas vai sesijas vai nu, iesaukumi, kā mēs dažkārt arī saucam. Un kā tā jūs ir veicies? Tā, atskatā nedaudz. Jā, šogad šis jau būs 4. Gads, kad mēs aicinām pieteikties dažādu jomu profesionāļus kļūt par skolotājiem projektā Mācīt spēks. Un ļoti priecājamies arī par iepriekšējo gadu rezultātiem. Šobrīd 3 gadu laikā skolās strādā vairāk kā 200 jaunie skolotāji, kas ir apgūši skolotāju kvalifikāciju Mācīt spēks ietvaros. Un ceram, ka arī šogad izdosies mums uzņemt plānotos 100. Gaidam pieteikumus. Vakardien bija pirmā diena. Un diezgan priecīgi komandā bijām, saprotot, ka vakardienas vienas dienas laikā mēs esam saņēmuši vairāk kā 20 pieteikumus no interesentiem, no kandidātiem, kas vēlētos kļūt par skolotāju. Kāpēc 100 es gribēju pajautāt? Tas ir ar finansējumu saistīts vai izvērtējot pietiekamību, nepietiekamību skolotāju vakancēs, vai tas ir tomēr nu, tas jūsu programmas simboliskais skaitlis? Jā, nu, gadījumā vairāk varētu, piemēram. Tas ir mūsu programmas simboliskais skaitlis, tāds vienmēr ir bijis mērķis. Uzņem, tas ir daļai saistīts arī ar finansējumu. Šobrīd joprojām vēl līdz jūnijam projekti tiek īstenots ar Eiropas sociālā fonda līdzekļu starpniecību, bet plānots, ka tālāk šī programma pāriet kā patstāvīga mācību programma, lai iegūtu gan skolotāju kvalifikāciju, gan visu nodrošināto atbalstu, kas šobrīd līdz šim projekta skolotājiem ir bijis. Jā, starp citu, vai jūs aptaujājat jau arī strādājošos mācīt spēka pasniedzējus, nu, cik viņi ir apņēmības pilni? Būt tur, kur viņi ir, palikt un turpināt strādāt par skolotājiem, jo skaidrs, ka tas darbs nav viegls. Jā, darbs nav viegls, bet darbs ir ļoti interesants. Protams, ka mēs esam regulārā saziņā ar visiem mācīt spēku skolotājiem, gan tie, kas jau ir absolvējuši gan abu gadu programmu, gan tie, kas ir absolvējuši tikai vienu gadu un iegūši šo skolotāju kvalifikāciju. Rudenī veicām absolventu aptauju un ar gandarījumu secinājām, ka dati rāda, ka tikai nepilni 6% no mācīt spēks programmu un skolotāju kvalifikāciju iegūšajiem skolotājiem ir pamatuši izglītību. Visi pārējie turpina strādāt skolā, vai nu pilnas slodzes darbu, vai daļai slodzes darbu, bet joprojām ir priecīgi par savu izvēli, par savu lēmumu mainīt kaut ko savā dzīvē un kļūt par skolotāju. Pirms mēs runājam par tiem datiem, kāda faktiski ir tādā Latvijas mērogā, par vajadzībām, par iespējām piedāvāt jaunus mācīt spēkus. Kā ir ar tehnisko pusi? Varbūt nedaudz arī raksturojiet, cik ilgā laikā var pārkvalificēties veigošo skolotāju kvalifikāciju. Tie ir kursi, kas ilgst, nu, cik mēneši attiecīgi, un atkarīgs noteikti no tā, kāda ir iepriekšējā sagatavotība. Jā, mācīt spēkā mēs uzņemam cilvēkus, kas ir ieguvuši jau augstāko izglītību un studējuši kādu no jomām. Un viena gada laikā, studējot Latvijas universitātē, Daugavpils universitātē vai Liepājas universitātē, otrā līmeņa augstāko profesionālo studiju programmu skolotājs, viņi iegūst skolotāju kvalifikāciju, kas ir visas tiesības strādāt skolā par skolotāju. Jā, tas ir viens gads. Projektā mēs piedāvājam turpināt arī otro gadu, saņemot papildus atbalstu un apgūstot kādu no profesionālo kompetenču pilnveides programmā. Jā, jūs minat šo te atbalstu arī, ko saņem mācīt spēka pasniedzēji, varbūt plašāk mazliet par to, kāds tad ir atbalsts šiem skolotājiem? Atbalsts jaunajiem skolotājiem tas ir ļoti nozīmīgi, jo mācīt spēks situācijā skolotāji darbu uzsāk skolā jau sava pirmā gada septembrī. Šobrīd tātad mēs sākam pieteikšanos atlasi un uzņemšanu, un šie skolotāji, kas būs šogad izturējuši, atlasi septembrī jau kļūs par skolotājiem Latvijas skolās. Cerams, ļoti veiksmīgi. Tas nozīmē, ka atbalsts ir vajadzīgs
diezgan nozīmīgs un tas arī ir ļoti vērtīgs. Jaunajiem skolotājiem pirmā gada laikā ir mentors skolā, kas ir kolēģis, kurš palīdz izprast, iepazīt un saprast skolas vidi un visu nepieciešamo attiecībā uz dokumentāciju. Ir mācības spēki augstskolā, prakses vadītājs, kurš ļoti palīdz ar metodikas jautājumiem. Un mācīt spēkā ir gan kopiena, gan profesionālās pilnveides grupas kuratoru vadībā, kur arī dalībnieki gan pārunā, gan rod dažādas risinājumus un mēģina viens otru stiprināt. Nu, tad dažāds tāds plašs tehniskais atbalsts, jā, teiksim tālāk ļoti par mācīt spēku. Ķeramies pie tām jomām, pie nozarēm, pie attiecīgajām sfērām, kuras šie skolotāji pārstāv, varētu pārstāvēt noteikti izrietot no vajadzībām. Apzināts ir, cik un kādu skolotāju Latvijā trūkst, lai varētu virzīt precīzāk šo mācīt spēka kvalifikāciju? Jā, nu šobrīd mēs joprojām aktīvi uzturam vakanšu karti, lai mēs varētu apzināt, kādas ir skolotāju vakances Latvijā. Mēs varētu šobrīd arī palūkt kolēģiem parādīt šo vakanšu karti, lai uzreiz mūsu skatītājiem arī būtu skaidrs, par ko ir runa. Jā, vakardien vakanču kartē bija atspoguļotas 390 vakances, un mēs redzam, ka patiesībā ir ļoti daudz dažādu priekšmetu skolotāju, ko skolas meklē. Šobrīd mēs esam gatavi projektu mācīt spēks ietvaros uzņemt jebkuru kandidātu, kurš ir gatavs kļūt par skolotāju un atrast vakanci kādā no Latvijas skolām. Šeit gan uzreiz teikšu, ka nevienmēr varam garantēt skolu tieši blakus dzīves vietai. Droši vien kādreiz ir tāda situācija, kad ir jāpavērtē iespēja vai nu mainīt dzīves vietu, vai braukāt garāku ceļu posmu uz skolu vai tam līdzīgi. Bet ko jūs novērojam liecina, vai tie, kas piesakās, tiešām arī proporcionāli pārstāv tik lielu daļu no tām sfērām, kuru trūkumu iezīmē šī vakanču karta, vai tur tomēr tāda nesakritība ir vērojama? Mazliet nesakritība ir. Šobrīd droši vien tas ir iepriekšējo gadu tādu studiju prioritāšu. Rezultāts vairāk piesakās sociālo jomu studējošie cilvēki. Un mums ir liels prieks par svešvalodas, jo īpaši angļu valodas skolotāju kandidātiem, kur arī mums neizdodas tā pavisam piepildīt un piedāvāt skolām trūkstošie. Tie ir dabaszinātņu jomas, skolotāji, fizika, ķīmija, bioloģija un tam līdzīgi. Bet mēs ļoti ceram, ka šogad atsauksies vairāk šo jomu pārstāvi un kļūs par skolotājiem. Jā, protams, pēdējā laikā daudz tiek runāts nevien par skolotāju atalgojumu, ko šobrīd arotbiedrība un ministrija risina, bet arī par skolotāju darba prestižu. Un šeit ir veikta aptauja, mācīt spēks, vai ieteiktu citiem kļūt par skolotāju. Tad aptaujas dati rēķina, ka pagājušajā gadā 36,5% respondentu ir atbildējuši apstiprinoši, kas varētu liecināt, ka tas skolotāja darba prestižs ir audzis un ir ievērojama audzis. Ja mēs salīdzinām, tātad arī jautājums, vai strādāt par skolotāju Latvijā ir prestižs, šeit, diemžēl, rādītāji varētu būt krietni labāki, jo pilnīgi tam piekrīt tikai nepilni 2% aptaujāt un drīzāk piekrīt mazliet gandrīz 12%. Tas joprojām ir ļoti zems rādītājs. Uz jautājumu, vai vēlētos kļūt par mācīt spēka skolotāju, respondenti ar augstāko izglītību pagājušā gada decembrī ir tikai 3,4% atbildējuši, ka pilnīgi noteikti vēlētos, 10,7% teikuši, ka drīzāk vēlētos. Vēl jautājums par to, kāda ir iegūmi strādājot par skolotāju. Šeit interesanti dati, ka visaugstāk tiek novērtēta iespēja veidot bērnu nākotni, un patiešām tā ir ļoti nozīmīga loma, ko katrs skolotājs pedagogs spēlē bērnu dzīvēs. Pievilcīgi, protams, ir arī garantētais atvaļinājums vasarā. Tas daudziem patīk, 57,9% to ir izcēluši. Ieguldījums sabiedrības attīstībā, kā nozīmīgs iegūms, to uzskata vairāk nekā pusi respondentu. Un arī gandrīz puse respondenta kā lielu plusu uzskata to, ka tas ir garantēts darbs profesijai ilgtermiņā. Zinām, cik daudz mums trūkst skolotāji, protams, ka līdz ar to tas darbs tiešām ir garantēts. Bet, ja mēs runājam par trūkumiem, vislielākā daļa respondentu ir izcēluši to, ka tas ir emocionāli grūts darbs, un tam var, protams, tikai piekrist 84,4% respondentu to uzsver.
Necieņas problēma, necieņa no skolēniem, necieņa arī no vecākiem. 78,1% respondentu to iezīmē, tā ir milzīga problēma. Īpaši es gribētu izcelt vecāku attieksmi, protams, jo bērnu attieksmi veidojas no tā, ko viņi dzird mājās. Zemes atalgojums 72% un liela slodze 70,8% respondentu to uzsver kā būtiskākos trūkumus strādājot par skolotāju. Lūk, šeit ir, mēs redzējām dažādus datus, tiešām varētu daudz slāņaini to visu analizēt, bet ja mēs pie pēdējā par tiem trūkumiem nedaudz arī uzreiz pieķeramies svaigākā, tad emocionālo pusi tā ir un paliks acīm redzot šajā darbā to risināt grūti, bet necīņa no skolotājiem vecākiem tas gan ir cilvēku pašu sistēmā risināms jautājums. Kā jūs, teiksim, saskatāt šī faktoru ietekmes mazināšanas iespēju? Jūs jau pareizi teicāt, tas viss ir sabiedrības rokās, un es domāju, ka šeit arī viena no iepriekšējām atbildēm, ko aptauja, rādīja, ka patiesībā jau sabiedrība novērtē to, ko skolotājs dara, jo viens no tādiem iemesliem, kāpēc būt par skolotāju labi bija šis te iespēja sniegt, ieguldījumu bērnu izaugsmē un arī viss sabiedrības izaugsmē nākotnē tajā visā. Bet tajā pašā laikā, jā, šobrīd ik pa laikam mēs dzirdam diezgan tādas skaļas situācijas, kur ir gadījušās konflikts situācijas starp skolēniem un skolotājiem vai starp vecākiem. Un šeit es gribētu teikt, ka būtu nepieciešams gan vecākam, gan bērnam, gan visai sabiedrībai kopumā uzticēties tam, ko dara skolotājs klasē. Viņš ir profesionālis, viņš ir izplānojis mācību darbu un aicinu uzticēties, paļauties un ļaut bērniem darboties mācību stundās, pilnveidot savas zināšanas un veidot sevi kā personības. Tas skaidrs, ka tas vienmēr ir jautājums. Apskatāms no dažādiem aspektiem, no dažādiem viedokļiem, un pilnīgi visas iesaistītās puses noteikti ir arī vienlīdz atbildīgas. Redzot arī, kāda ir data, cik strauši ir liecienas cilvēku apjomā, kas iesaka citiem kļūt par skolotāju. Jā, tas mums ir tāds arī pozitīvs. Tā kā varbūt doma par to, ka šogad noteikti sanāks visi 100 skolotāji, ko palaist septembrī skolās, jo iepriekšējos gados mazliet pietrūka šim apaļajam skaitlim. Ceram un gaidām. Lai izdodas. Aprīlī noteikti. Vārti vaļā. Labi skolotāji ļoti. Pilnīgi noteikti. Paldies. Ar projektu Mācīt spēks vadītāja Ruta Zahara.